Re, viss ēters ir te! Kamēr pie Sakuras dārza vakar notika pasākums pret padomju mantojumu, turpat netālu Pārdaugavas ielās fizisku uzbrukumu piedzīvoja kāds jaunietis, kurām līdz bija Ukrainas karogs. Policijai naktī izdevies uzbrucēju arī aizturēt. Incidents notika pulksten 8:00 vakarā Smiļņa un Lapu ielu krustojumā. Kāds BMW markas automašīnas vadītājs izlēca no sava auto, piekāva garām gājēju 2003. Gadā dzimušu jaunieti, kuram uz pleciem bija Ukrainas karogs un aizbrauc no notikuma vietas. Valsts policija nekavējoties uzsāka vainīgā meklēšanu un drīz vien kādas privātmājas pagalmā atrada uzbrucēja automašīnu. Kaut arī tai slēpšanās nolūkā jau bija nomainītas numurzīmes. Uzbrucēja izdevās aizturēt ap 2:00 naktī, viņš bija noslēpies savas mājas bēniņos aiz skursteņa. Tas ir kāds 1984. Gadā dzimis vīrietis, kurš jau iepriekš bija nonācis likumsargu redzeslokā. Pret viņu sākts krimināla process par huligānismu, kas saistīts ar miesas bojājumu nodarīšanu un par šādu pārkāpumu draud brīvības atņemšanu uz laiku līdz 5 gadiem. Taču ar Latvijas televīziju sazinājās notikuma aculiecinieks, kura ieskatā notikušais nav bijis vienkāršs huligānisms, bet naida uzbrukums Ukrainas karoga dēļ. Jaunietim kliedza virsū, kad viņam ir jānometā lupata no zemē, viņu sitīt tikmēr, kamēr viņš nenometīs to lupatu zemē. Tas nozīmē, ka manā uztverē es to saprotu, ka tas ir dēļ karoga. Tāpēc es to uztveru par naidu noziegumu. Kas padara to vēl spiltāku, ir tas, ka viņš arī apsvēra uzbrukt man, bez tā, ka man ir iekrūtījuma Ukrainas karoga lentīte. Un tas, ka viņš solīja mūs, kā sakīt, atrast, iznīcināt. Savu vārdu aculiecinieks nevēlējās atklāt, bet viņš jau esot pieteicies policijā un iesniedz savu liecību. Policija šobrīd vērtē, vai notikušais ir naida noziegums, kas ir atbildību pastiprinošs apstākļus.